Latvijas radio mājas pirmajā studijā šajās dienās valda krietna rosība. Gatavojoties festivāla saksofonija vienīgajam koncertam, šeit mēģinājums aizveda Latvijas radio Big Bands kopā ar vairākiem solistiem. Saksofonists Kārlis Vanags RTV ziņām stāsta koncerta programmas pamatā divu džeza mūzikas guru skaņdarbi. Tie ir Džons Koltreins, kas ir leģendārs džeza saksofonists un komponists, kā arī Maikls Brekers. Un šie divi vīri ir tādas centrālās personas programmā un arī viņa mūzika. Un mums pievienosies kā solists Gīns Pabērs, atskaņojot Maikla Brekera kompozīcijas. Koncertā plānot arī jaundarba atskaņojumi. Latviešu komponists un bundzinieks Sigvards Dižais ir radījis un aranžējis jaunu skaņdarbu, kura atskaņošanā pievienosies jaunais talants saksofonists Aigars Raumanis. Programmas izskaņā arī ar mums sadziedāsies Beāta Zviedre, un ar viņu kopā mēs atskaņosim pāris mūziklu tēmas no Džordža Geršvīna un Leonarda Bernsteina, un šoreiz tie būs mums ļoti īpaši aranžējumi, jo gan Davids Gibsons, gan Kalums Savu ir mūsu tuvi draugi un šos aranžējumus speciāli radījuši mūsu orķestriem. Koncertā būs baudāms arī Rīgas saksofonu kvarteta skanējums Arta Sīmaņa vadībā. Uzstāsies modernā džeza grupa Lupa, kā arī trio Trencensus Aigara Raumaņa vadībā. Lūk šī koncerta un arī festivāla galvenais elements. Šis ir tenora saksofons. Sestdien ar to tiks spēlēti visi koncerta galvenie skaņdarbi. Jāpiemin, ka latviešu mūzikā tieši saksofonam ir radīti daudzi izcili skaņdarbi, un džeza mūzika ir iekarojusi neskaitām klausītāju sirdis, atzīst Kārlis Vanags. Tas kļuva ļoti populārs tieši arī mūzikas skola. Bērni izvēlē, kādu instrumentu spēlēt, un tas ir ļoti attīsties, un arī kopš tā laika repertuārs ir ļoti audzis gan ar orģinālu mūziku, gan ar pārlikumiem. Tā kā noteikti varētu teikt, ka saksofons ir savā ziņā ļoti tāda populāra izvēle. Sestdien festivāla saksofonija koncerta ietvaros klausītāji varēs baudīt pat 5 dažādu saksofonu skanējumus. RTV ēterā koncerts būs skatāms 2022. Savukārt svētdien 2012.30. Lauri Jansone, Mārtiņš Balka, RTV.